Neatkarīgi no tā, cik sievietē gadu, kāds ir viņas sociālais status vai ar ko viņa nodarbojās, mēs visas jūtamies mazliet nedrošas reizēm. Līdz ar to vadu pārvērtību kursus, kur sievietes iemācās izcelt sevi skaistāko, atrast to, kas viņās jau ir skaists, un radīt harmoniju pašām ar sevi. Sakārtot savu krāsu pasaulī, apzināties ķermenī savus plusus un priekšrocības, pēc tam dzīvot harmonijā ar sevi, patikt savu spoguļu attēlā, lēpoties ar to, kas jau ir, vienmēr sakot pagriezt sievieti skaļāk. Sievietei mēģinu radīt to pārliecību, ka skaistums ir tevī. Un nemaz nevajag daudz, lai justos un izskatītos lieliski. Kursos sievietēm mazās nelielās grupiņās ir iespēja saņemt individuālu konsultāciju, individuālu pieeju un apmācību, saprast, kuras ir tās lietas, ko es varu izdarīt pati pie krāsu paletes, atrodam īstās krāsas kā tādas. Krāsu palete ir pamats, ar ko sieviete vispār sāk savu turpmāko attīstību un ceļu skaistumu. Atrodot, nosakot savu dabisko kolorītu, tu iemācies viņu pēc tam pareizi izcelt, izvēloties gan apģērbu, gan make-upu, gan aksesuārus. Pie auguma korekcijas lielākās grupiņās mēdzam izkoriģēt vienu otru, izkonsultēt, saprast, kuras ir tās īstās detaļas, piegriezumi, fasoni, kas dara un izceļ. Izejot kursu ciklu, solīti pa solītim sakārtojās garderobas, sakārtojās pašapziņa, ietaupās līdzekļi un ir arvien vieglāk un vieglāk sev no rīta spogulī uzsmēdīt un labi arī justies. Es kā trīs bērnu mamma šo saskatīju kā iespēju izrauties no mājas, no ikdienas rutīnas, no darba. Patika tas, ka tas ir tieši par tevi. Jo, ja skatās, teiksim, tos visus pārvērtību šovus, ko rādā, tur ir par citiem. Tas nav par mani. Un arī tas, ka pirmais, ko nosaka, ir tā krāsu palete. Arī aiziet pie frizieres jau zinu, kas ir mani toņi. Ieejot veikalā, es zinu, uz kurām krāsām vispār man nav vērts skatīties, nav vērts tērēt laiku, viņas mērīt, jo tās nav manas un viņas neizcels to, kas manī ir skaists un labs. Un, nākot uz šajienes, pirms tam biju jākā tāda mazā Latvija pelēkā pelīte, kurai neko nevajag, mani nevajag redzēt, negribu būt redzama. Tad šeit pārliecinājos, ka tas nav nemaz tik slikti, ka tevi redz. Un, ka tu pats jūties labāk, ka tu izeji no rīta un tiešām vari uzsmēdīt tam savam spoguļu attēlam un teikt, viss ir forši. Šodien būs skaista diena un pats sev patīc. Tā ir uzreiz cita sajūta. Dāmas, tuvējās pavasaris, ļausimies šai krāsu un skaistumu burvībai, atļausimies vairāk, uzdrīkstēsimies vairāk un pagriezīsim to sievieti skaļāk.